liepainieki ziņo, ka naktī pamali ir visu laiku zibiņojis, bet tieši Latvijā tagad uz rīta puses Liepājas pusē ir sācis slīd, bet citviet ir ļoti karsts. Jautājums, cik būs tie minimālie grādi ap šo brīdi zemākā temperatūra ir pilnīgi skaidrs, ka šī ir bijusi viskarstākā naktis kopš Latvijā. Stiprināts. Nu, Rīgā 25,1 grādi šobrīd rekords ir 24,2 vai to grādu vēl paspējas nokrist diez vai. Turklāt, Saukrasta puse varbūt dabūs to rekordu, tur arī ļoti silti līdzīgi kā Rīgā. Bet tātad Liepājas pusē ir sācis līt, zibeņošana gan pagaidām, Kurzemes dienvidrietumos ir un Lietuvas pusē ir rimusies, bet nakts ir bijusi silta un šobrīd gaisa temperatūra no 21 grādu Liepājas pusē līdz 25 grādiem Rīgā un tās apkārtnē. Lielākajā valsts daļā tātad 22-24 grādi. Dienas gaitā no rietumiem Latvijas šķērsos negaisa mākoņi un šodien ir liels risks, ka negaiss lokāli būs ar vētru, lielgraudu krusu un visticamāk kaut kur veidosies arī virpuļu viesuļi. Lietus būs tik stipras, ka lokāli arī radīsies plūdi, kādus starp citu vakar piedzīvoja arī Liepāja. Un gaisa temperatūra Kurzemē šodien piekrastē būs 22-26 grādi, Kurzemes vidienē līdz 28 grādiem, bet valsts centrālajā un austrumu daļā līdz vēlai pēcpusdienai karstums 30-33 grādi. No rītdienas gan kļūs krietni vien vēsāks. Rīgā arī šodien vēl temperatūra sasniegs 31-32 grādus. Un vēlā pēcpusdienā vakarpusē arī galvaspilsētā stipras negaiss ar lietusgāzēm iespējama krusa un ļoti stipras vēja brāzmas. Tā ka esiet uzmanīgi šodien, kad tuvojas negaiss, labāk uzreiz patverties telpās, jo negaiss var būt nikns šodien.